Manā skatījumā pavisam noteikti tā ir iespēja kaut ko jaunu uzzināt, kaut ko jaunu iemācīties, jo tā ir neaizstājama pieredze. Un tā ir arī fantastiska iespēja uzsākt kaut kādu veidu karjeru. Varbūt arī tieši šajā bankā, bet vispār saprast, kā korporācija strādā. Un, teiksim, uzsākt to tieši tādā uzņēmumā, kur ir ļoti pretimnākoši kolēģi. Tas ir tā kā mazs atspēriena punkts, kas dos lielu ieguldījumu nākotnē manā skatījumā. Kopumā par praksi man ir liels gandarījums par to, ka es varēju strādāt ar lieliskiem kolēģiem, kuri vienmēr man deva atgriezenisko saiti, tu vienmēr mācies, tu pilnveidojies. Un galvenokārt, ka tam darbam, ko tu dari, ir tiešām ļoti liela vērība, ka tas nav tikai tā ķeksīša pēc, ka tu esi atnācis praksē un tev ir kaut kas jāizdara. Nē, tu tiešām strādā pie reāliem bankas darbiem un ieliec nedaudz gripatiņas sevis visā bankas darbībā. Viennozīmīgi daudz pienākumu, liela atbildības sajūta, bet tas visfošākais ir tas, ka tu bankas komandā jūties kā tāds svarīgs dalībnieks. SEB it kā pēc vismaz tā imidža un kā atklājas arī patiesībā ir tāda banka, kas ir vairāk vērsta uz klasisko bankas vidi, bet vienlaicīgi arī ir samērā mūsdienīga inovatīva un tā kā tā ir viena no lielākajām bankām Latvijā. Man šita, ka es varētu iegūt diezgan reprezentatīvu skatījumu par to, kā ir strādāt bankā. Un tas arī ir tieši tas, ko es ieguvu SEBā. Inovācija programma, manuprāt, bija ļoti veiksmīga, jo tā ļoti efektīvi piespiedu cilvēkus attīstīt tos soft skills, kam dažreiz vajag piespiešanu, jo cilvēki paši it kā atmeta roku, es māku šīs lietas. Bet inovācija programma stimulēja cilvēkus tiešām to darīt tādā līmenī, ka viņi arī iemācās kaut ko jaunu. Meklējot reprezentatīvu skatījumu uz banku, es patiesībā atradu darba vidi, kurā es tiešām gribēju strādāt arī nākotnē, jo gan visi darbinieki priekšrocības, gan arī tas, kā vienkārši tiek strukturēts darbs bankā. Man šķiet ļoti pievilcīgs un šķiet, ka tā elastība un uzticība, kas tiek dota darbiniekiem, arī spēja piesaistīt ļoti daudz manas paudzes cilvēkus. Tā ir lieliski iespēja kā studentam pieteikties praksē vasarā. Studiju laikā ir ļoti grūti apvienot, piemēram, mācības ar darbu, un šī prakse tādā ziņā ir ļoti lieliski iespēja apgūt jaunas zināšanas. Pēc inovāciju programmas iegūtas ļoti daudz jaunas zināšanas, ņemot vērā to, ka mums bija semināri un varbūt sava veida lekcijas par dažādām jomām un uzņēmumiem, tam ir ļoti liela sava pievienotā vērtība. Ir ļoti, ļoti jauki arī, ka mums tiek doti dažādi pienākumi, kas ir reāli nepieciešami bankai. Tas ir kaut kas tāds, ka mums uztic darīt reālus darbus, ko citas prakses dažreiz pat neuztic saviem praktikantiem. Es esmu studējis filozofiju un tas lieliski noderēja gan inovāciju programmas ietveros, gan arī ļoti palīdzēja saistībā ar ikdienas pienākumiem pašā darbā bankā. Iegūms ir dubultīgs, jo arī pieredze, ko es guvu šajā praksē, lieliski papildina arī manu akadēmisko izglītību. Tādējādi es sapratu, ka šī ir vieta, kas ne tikai atbalsta izglītošanos, bet arī mudina uz to. Jāsaka godīgi, ka nebija viegli apvienot gan darbu inovāciju programmā, tad vēl vlogu veidošanu un, protams, arī kādus lietišķos ikdienas pienākumus arī nedēļas garumā pašā bankā. Tas iemācīja plānot un strukturēt savu laiku, tādējādi sakārtojot visus darāmos darbus un tos laicīgi arī izpildot, es guvu iespēju patiešām izbaudīt šo praksi.